Čau! Tu laikam esi tas jaunais klases biedrs Žanis? Mani sauc Dadze. Tu arī esi C klases otrajā grupā, vai ne? Es tikai atnācu tev brīdināt, ka matemātikas pasniedzēja Kaigurķa katru piekdienu liek rakstīt kontroldarbus. Bet tas nekas, jo parasti pirms stundām klase stāv pie viņas kabineta durvīm klausīties, kā viņa pa telefonu strīdās ar vīru. Dažreiz paveicis, un viņa saka skaļi saukt kontroldarbu pareizās atbildes, lai vīram pierādītu, ka ir gudra un cienība profesora. Vai gribēs pievienoties? Tev baigi liels deguns. Labais, jā. Man laikam tiešām ir liels deguns. Es tikai nezināju, ka citi to tā ievēro. Ak, nē. Tev baigi liels deguns, tev baigi liels deguns. Tev baigi liels deguns, tev baigi liels deguns. Tev baigi liels deguns, tev baigi liels deguns. Dadze, pauzē bildei! Dzēs ārā! Eju, nu nedzēs! Man tur māti smūki izskatās. Dadze, tu esi slima? Šis nav flipphone. Mēs uzliksim bišķi eyeshadow un tad pāri sārtumam uzliksim mazliet spīdumu. Un viss gatavs! Vai nav skaisti? Pankūciņu laiks, mīļā! Peitiņ, kur palika tavas mēbeles? Es tās pārdevu. Krāju naudu plastiskai ķirurģijai. Vai vismaz motorzāģim. Kāpēc es esmu tik neglīta? Vai tāpēc es nevienam nepatīku? Vai es nekad neaprecēšos? Vai tas ir stulbi, ka man vispār tik ļoti rūp mans izskats? Dadze, vienkārši pieņem faktu, ka esi neglīta. Tas jau nekas traks nav. Bet kāpēc es esmu tik neglīta? Žani, ak dievs Žani, nu piedod man, ka es rādos tavā priekšā. Ko? Es zinu, ka mans deguns ir liels un neglīts. Tu jau pats tā teici. Mans deguns droši vien aizsad sauli. Ā, tu par to vēl domā? Es jau aizmiršu. Čau, Guna. Tev baigi lielas pēdas. Neņem viņu galvā. Viņš taču visu laiku izsaka komentārus. Vai tad tev tiešām interesē, ko domā Džeks, kas visu savu naudu izbliež burbuļtējā? Bet saki godīgi, vai man tiešām ir tik liels deguns? Nu, varbūt lielāks par vidējo aritmētisko. Bet es tev pat neievēroju, kamēr tu nepajautāji. Es vairāk ievēroju to, kā tavs stils izceļās. Tu vienmēr izskaties kā tāda sengrieķu dievieta. Tavs deguns tev proporcionāli piestāv. Jā, man tik ļoti patīk senās Grieķijas tērpi. Ko tāds prieks, ka tu ievēroji? Nav par ko.